Svētku Līgatnes virsdiriģētu un trīszvaigžņu ordeņa ieguvēju Andri Muižnieku! Paldies! Jūs aplausi! Paldies! Paldies! Lielais Rits un Jāņu Polka dejo tautas deju kolektīvas zeperi Lienes Frīdbergas vadībā.
Thank you.
augšā! Man to kasti. Thank you.
Šovakar mēs no jums atvadāmies un novēlam laimi visiem koncerta apmeklētājiem un dalībniekiem. Un kā saka sprīdītis, gulbīti, gulbīti, kustini kaiņas, aizved mani uz laimīgo zemi. Un tā zeme ir šeit, mūsu mājās, Līgatnē, laimīgajā zemē. Bet lai būtu laimīgs, ir pašam vien tas kaiņas jākustinā. Tāpēc aiziet zaļu malē, muzikalki spēlē! Pēc brīža tiešām balli spēlēs grupa Sestā jūdze. Viņiem ir šeit, un tas būs pavisam drīz uz tikšanos nākamajos svētkos. Čau!